Tātad aizvadītās reizes mēs esam runājuši un mēģinājuši runāt par Dievu tādā vispārīgā nozīmē, kas ir Dieva būtība, kāda ir tās saistība ar šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Pagājušajā reizē atcerieties, runājām par ticības apliecības pirmo daļu, mēģinājām domāt par Dievu šīs senās ticības apliecības formulējumu gaismā. Un šoreiz parunāsim par trīsvienību kā tādu, trīsvienību pašu kā tādu. Mēģināsim saprast, no kurienes kristietībā šī ļoti tāda specifiskā izjūta par to, ka Dievs ir viens un tajā pašā laikā trīs. Un, protams, ka idejas jau neveidojas tukšā vietā, tām bieži vien ir kāda senāka vēsture pirms tam, un arī šo vēsturi, šo fonu, šo kontekstu ir vērts zināt un saprast, lai labāk saprastu to, kas mēs esam. Mums ir mazliet jāzina arī tas mantojums, no kurienes šīs idejas nāk un kā mēs līdz tām esam nonākuši. Un es gribētu dot vārdu vispirms savam kolēģim Linardam arī ar tādu nedaudz vēsturismu ieskatu jautājumā par trīsvienību. Jā, Jā, esiet sveicināti. Tiešām es gribu veltīt nedaudz laika, lai mēs ieskatītos tajā vēsturē, kā vispār radās šī ideja, kāds ir viņas sakas un kā tas viss notika kristietības pirmajos gadsimtos, bet lai mums arī uzskatām būtu priekšā viena tāda trīsvienības formula, vai kā to var nosaukt, es uzrakstīšu uz tāfeles. Cik? Viens. Tas ir tāds šifrs, kas trīsvienība. Bet runājot par vēsturi, ir tā, ka mums ir jāatcerās, ka kristietības pirmie 4-5 gadsimti, un tas ir visai liels laika periods, 400-500 gadi, ļoti saistījās ar jautājumu, kas tad šis Jēzus bija. Ja pirmajā gadsimtā to, kas Jēzus bija, tās domas un interpretācijas, mēs redzam jaunās derības tekstos, tad, sākot ar otro gadsimtu, parādās jau tālākas interpretācijas un tālākas strīdi, un laikā no 325. Gada līdz 451. Tātad tur ir tāds jau liels laika periods ar šo, ar šīm Jēzus, kas Jēzus bija, nodarbojās arī lielie baznīcas koncepti. Kā varbūt arī mēs iepriekš jau bijām kaut kur pieminējuši, ka kopš pirmā gadsimta beigām kristīgā ticība helenizētajā Romas impērijas telpā ārpus Palestīnas arvien vairāk attālinājās no savām judaismu saknēm un veidojās kā tāda no judaismu atšķirīga un judaismam arī pretnostatīta parādība. Un viena no tām būtiskajām atšķirībām bija tajā, ka pretēji judaismam, kurā nepastāvēja tādas visiem saistošas dogmas vai kā dogmatīvu instants, kas noteiktu, kas ir pareizā ticība un kas nē. Kristīgajā ticībā turpretī jau no pašiem sākumiem, var tā sacīt jau Pāvila vēstulēs, ticība tiek definēta kā mācība. Kā noteikti mācība, pie kuras ir jāturās un no kuras nedrīkst novirzīties. Un līdz ar to, līdz pat šodienai jautājums, kas tad ir tā mācība, tā pareizā mācība un kas nav, pavaži ir bijis ļoti aktuāls. Otrkārt jāņem vērā tā atšķirība domāšanā, ko mēs jau esam pieminējuši, ka semītiskajā ebreju domāšana ļoti tēlā, simboliska.
bildēs, līdzībās, stāstos. Bet savukārt grieķiskā, kurā veidojās šīs kristīgās doktrīnas, ir visai abstrakt un visai uz jēdzienu vērsta. Kā raksta kāds jaunās derības un modernās baznīcas vēstures profesors Norberts Broks, šī spēcīgā fiksācija uz pareizas doktrīnas izveidošanos arī raksturoja tos vilvos dogmatiskos strīdus, kas otrā gadsimtā iesākās. Un tiem patiešām bija tādi strīdi vairākās paudzēs, un šad un tad un diezgan bieži tās puses apmainījās ar dažādu veidu polemiku, ar nespēju nevēlēšanos piekāpties, kādreiz arī īpaši neizvēlotos līdzekļus, bieži vien tur bija runa arī par varu. Šie strīdi bija ļoti konfliktēti. Un jāsaka, ka antīkā pasaule vēl nekad nebija šādus ticības strīdus piedzīvojis. Kristīgā ticība bija iemesls tam, ka jautājums par ticības formulām kļuva ārkārtīgi centrāls. Un viskarstākais jautājums bija saistīts ar Jēzu kā Dieva dēlu, proti jautājums, kādās attiecībās Kristus atrodas ar tēvu. Jaunajā derībā mēs redzam, ka Dievs tiek saucts par tēvu, dēls par logosu vai vārdu, redzam, parādamies tur svēto garu, taču kādas attiecības ir šo trīs starpā? Tas jaunā derībā tālāk netiek skaidrots un ilgu laiku arī neviens nejuta šo skaidrojumu kā tādu skaidrojumu neesamību kā tādu trūku. Jāpiezīmē jau, ka Bībele pati nedefinēja trīsvietību un Bībele vispār neko nedefinēja, jo tās valoda ir stāsts. Un Bībeles stāstos mēs atkal un atkal sastopamies ar domu, ka Dievs ir viens, taču neviens pats. Piemēram, pirmajā Mūzes grāmatā mēs lasam darīsim cilvēku pēc mūsu tēvu līdzības. Vai Mateja evaņģēlijā Kristīna pavēlē iet un neviet par mācekļiem visu tautas tēvu, tēvu un svētā garvātā. Vai Pāvils teiktais par dažādām dāvanām, bet vienu garu, par vienu kungu, bet daudziem uzdevumiem, par daudziem spēkiem, bet vienu dievu. Citiem vārdiem, pirmie kristieši uzrunāja Jēzu par kungu, domāja par Jēzu kā par kungu un dievu, īpaši neiedziļinoties, kā tas saliekās kopā un kā tas ir iespējams. Taču kādā brīdī ar šiem stāstiem vairs nepietika, bija vajadzīgs filozofisks izskaidrojums, un tas atklāt sakot agrīnajai baznīcai šiem pirmajiem kristietības gadsimtiem bija tāds ļoti smagu dzemdību stāsts. Un mazliet mēs šajās dzemdību grūtībās un sāpēs arī iedzīvāsimies. Tātad tas jautājums bija par to, cik un kā Jēzus bija dievišķis. Jo sacīt, ka kāds ir Dieva dēls, nozīmē, ka tur ir kāda pretenzija uz dievišķu. Un Dieva dēls bija tas prominentākais tituls, ar kuru Jēzus kā Kristus tika apzīmēts, un pirmais to izdarīja Pāvils vēstulē romiešiem. Un šis tituls sapņojās vecajā derībā, saistībā ar ķēniņu Dāvidu. Senāks sapnis ir meklējums arī Ēģiptes reliģiskajā tradīcijā, kur par Dieva dēlu sauc faraonu ķēniņu. Trīsvienība, kad viņa sāka tikt kaut kā formulēta un sāka mēģināt izsacīt, kas ir tā satiecība šo trīs starpā, daudzu vienkāršo kristiešu ausīs bieži vien skanēja, kā it kā būtu runa par diviem vai trim dieviem. Un tāpēc bija ļoti svarīgi atrisināt šo jautājumu, kas tad ir šīs trīs personas trīsvienībā un kādas ir viņa attiecības. Un kad tas strīds sākās, pirmajā posmā visu laiku bija tas mēģinājums palikt pie tā, ka Dievs ir viengabalains. Vai nu Kristus un Dieva attiecības tiek skaidrots tā, ka Jēzu valdīja dievišķis spēks, vai ka Jēzus ir savienots ar Dievu kā Dieva adoptētais dēls, vai Kristus skaidroja kā Dieva izpausme, tur bija ļoti daudz un dažādi šie skatījumi,
Bet vienmēr tas tās bija par to, ka Dievs ir kaut kas viens un viens vesels. Un tad ir vēl viena lieta. Kad kristietība izplatījās Ēģiptē un daudz ciešāk saskārās ar turienes reliģiskajiem priekšmetiem, tad 3. un 4. Gadsimtā turienes bīskapi sāka runāt par dievišķo triādi. Jo tas Ēģiptiešu priekšmetos bija kaut kas ļoti saprotams. Un patiesības sakot, var tiešām teikt tā, ka par to ideju, ka ir tie trīs, mēs varam lielā mērā pateikties šiem Ēģiptiešu priekšmetiem par Dievu, jo viņiem bija tāds priekšmets, ka ir Dievu triādi. Tur viens ir tas, un otrs ir cits, un trešais vēl kaut kas. Ļoti sen tā, tas priekšstats ir apmēram 13 gadsimts pirms Kristus, un tā nozīmē ļoti dziļi iesakņojies priekšstats, tā tradīcija ļoti sen, tā brīža cilvēkiem. Un var sacīt tā, ka šī triāde agrīnē baznīcē kļūpa par tādu kā paraugu vai kā tādu rīku, kādā veidā mēs varam domāt. Protams, nekādā ziņā nevar novienādot trīsvienības trīs personas ar šiem Ēģiptiešu triādēm un agrīnās kristietības Dieva priekšstats būtiski no tā viss atšķīrās un kristiešu teologu veidojot šo te vai strīdoties par trīsvienību nekādā ziņā nenodarbojās ar šo Ēģiptiešu Dievu izpēti. Tomēr var sacīt, ka šī ideja par šo triādi bija ļoti labi zināma tajās vidusjūru baseinu zemēs un arī tas ietekmē agrīnās kristietības domāšanu. Tās bija tās metafors un bildes, kurās cilvēki domāja, kurās domāja arī tad, kad jau sāk domāt grieķu filozofijas ietvaros. Un tā kā tas pats, ko es Atanāzijas, piemēram, bīskaps Atanāzijas, kas nospēlē ļoti lielu lomu vai mācīja par trīsvienību izveidot to stāvu, kā viņi ir, viņš pats bija no Ēģiptes. Un, protams, ka tad, kad viņš runāja par to, ka tēvs un dēls ir vienots, un ka tēvs un dēls ir viens dievs, tad viņa rīcībā bija šis sanās bildes un sanās metafors, un tas ir pilnīgi skaidrs, ka tu dzīvo tajās metaforās, un tu izmanto tās kā tādu rīku vai tādu pavadību. Šīta trīsvienības strīda izejas punkts bija siedzienas dieva dēls. Tas ir atrodams jau vecā derībā. Otrajā psalmā mēs atrodam, ka tad, kad Dāvids tiek iesvētīts par ķēniņu, tad Dievs saka, tu esi mans dēls, šodien es tevi dzemdināju. Un tādā veidā tas Dieva dēls bija tāda metafora, kurā Izraēla ķēniņš tika dēvēts. Taču, protams, ka judeismā, kurā ir strikts monoteisms, tur nekad nevarētu būt iedomājama doma, ka Dieva dēls varētu būt līdzvērtīgs Dievam. Jo Dievs ir Dievs un ķēniņš Dāvids ir ķēniņš Dāvids. Atcerieties, pagājušo reizi mēs pieminējām, ka Jēzus Dievu izprata kā tēti, kā abu, kā tēvu, tā viņš teica. Taču tad, kad šī te tāda sirsnīgā, vienkāršā, kaut kādā ziņā naivā uzruna nonāca grieķu domāšanas ietekmē, tad radās jautājumi, par kuriem Jēzus nebija aizdomājies tādēļ. Jo, ja tagad mēs tā ķermies nopietni šai domai, ka Dievs ir tēvs un kā teicis, ja Dievs ir Jēzus Kristus tēvs, tad kādās attiecībās ir Jēzus un Dievs vai cilvēks un Dievs? Un strīdos nonāca pie tāda formulējuma, ka viņi abi ir vienādi būtībā. Vienādi būtībā. Viņu būtība ir vienā. Nu, labi. Tad radās jauna problēma. Ja Jēzus ir Dieva dēls, tad kā jau visiem dēliem un tēviem, tad bija laiks, kad Jēzus vēl nebija, jo viņš ir dzimis no tēva. Un ja jau viņš ir dzimis no tēva, tad taču nav vienāds būtībā ar Dievu, jo Dievs ir mūžīgs, bet Jēzus ne, jo bija laiks, kad viņa nebija. Un šo domu 3. Gadsimta sākumā ļoti pārstāvēja viens tiksim, Aleksandrijas presbiters Ārijs, sakot, ka dēlam ir sākums, bet tēvam nav. Citi tam nepiekrita, strīds eskalējās, un tas viss eskalējās tā, ka, piemēram,
3. Gadsimta otrajā pusē bīskaps Gregorijs no Nīsas situāciju tā kariķēja. Viņš teica tā, ka tu aizbrauc uz Konstantinopolu, tad par to vien visi runā. Ievās tirgos laukumos. Ja tu lūdz kādam samainīt naudu, tu pretī saņem priekšrocību par to, vai dēls ir pakārtots tēmam vai ne. Ja tu jautā, vai pirts ir sagatavota, un var jau iet iekšā, tev pretī stāsta, ka dēls ir radījis no nekā. Jūs saprotiet, šis jautājums bija ārkārtīgi, viņš bija punīgi uz visiem galviem. Viņš bija absolūti visi cilvēki dienas kārtībā, un, protams, ar to mēs arī mazliet atšķiramies no tā laika, jo šis nav, protams, jautājums, par kur mēs runātu uz ielas un visur. Taču, ja mēs distancējamies par tā kariķējumu, kur aprakst šis bīskaps, tad nu, tā paša laika vēsturnieks Eisēbijs raksta, ka nu, situācija ir tāda, ka bīskapi uzbruk bīskapiem, tautā veidojās grupējumi, kuri viens otru apkarošana jautājumā, un atskan ir aicinājumi ķerties vīročiem uz brīdi risināt šādā veidā. Tas konflikts ir tāds neatrisināms un arvien pieaugošs, bet tādu jaunu dimensiju viņš iegūst, kad Romas imperators Konstantīns atzīst kristietību un vai šiem strīdiem darītu gali, sasauc visas baznīcas sinodu 325. Gadā, 1800 tā brīža Romas impērija esošos bīskapus. Viss tās sākās ar to, ka vispirms notiek diskusija par to, vai Kristus ir vienāds būtībā vai nav vienāds savā būtībā ar Dievu. Un vispirms ir tā otra puse, kas uzstājās. Daudzi lietas būtība varbūt līdz galam neizprot, teoloģiskā izglītība varbūt nav gluži visiem ļoti augstā līmenī. Cik argumenti ir pārvērstoši pie tās puses cilvēki piesvienās, bet beigās tomēr tas nikais sinodes lēmums ir tāds, ka ticības apliecībā ir jāsaka, ka Kristus ir Dievs no Dieva, gaisma no gaismas, ka viņš ir patiesa Dieva no patiesa Dieva, dzīves neradīts, ar Tēvu vienāds būtībā. Un šo tekstu mēs arī pazīstam jau no šodien lietotās nīkais ticības apliecības. Ar to vēl stāsts nebeidzās, ja latīniski runājošā telpā šī formula neradīja būtiskas problēmas, tad Austrumu baznīcā grieķiski runājošā telpā debats turpinājums radās tie jauni jautājumi un jaunas problēmas. Un baznīca joprojām bija sašķelta, un daudzi imperatori līdz pat 4. Gadsimta beigām vairāk piekrita tam otram viedoklim nekā tam, ko bija pieņēmusi nīkais sinode. Un beigās 380. Gadā imperators Teodosijas I sasauca vēl vienu sinodi, un tajā tas pretējais viedoklis tika nosūtīts pavisam un formulēt līdz galam šodien zināmā nīkais ticības apliecība. Turpinājās vēl daudzi citi strīdi un diskusijas, jo, piemēram, līdz šim nebija parādījusies dienas kārtībā jēdziens svētais gars, beigās tieši tas trīsvienīgi padara par trīsvienīgu, līdz arī 4. Gadsimta beigās vēl kāds cits koncils pasludināja, ka gars, svētais gars iziet no Tēva, vēlāk Rietumu baznīca daži pateica, ka arī no Dēla, un tas viss noved pie tā, ka vēl pēc gadiem 600 Austrumu baznīca atšķēlās no Rietumu baznīca, un viņi uzskatīja, ka svētais gars iziet tikai no Tēva, bet ne no Tēva. Viena lieta, vairāk jūs nemēģinot radīt sauri šīm te diskusijām un polemikām un strīdiem daudz gadsimtu garumā, viena tāda kritika trīsvienības doktrīnai un tam, kā tas viss tur veidojās un kādā veidā tās domas tur aizsījās, viena kritika saistās ar to, ka šī doktrīna lielā mērā ir tāda prāta radīta. Proti, tas ir tāds, tā ir dzimusi teologu galvās un bieži vien pārāk matemātiska, jo tas ir tāds mēģinājums izskaidrot, ko tad mēs domājam, kad mēs sakam Tēvs, kad mēs domājam Kristus, kad mēs domājam Svētais Gars.
Un mācība par trīsvienību tajā laikmetā un domāšanas sistēmā bija viens veids, kā jau mans kolēģis arī vēlāk papildinās, viens veids tuvāk realitātei, kā mēs Dievu varam izskaidrot. Bet vairāk no tāda veselā saprāta viedokļa un tādā ziņā, protams, šī trīsvienības doktrīna ir tāda teoloģiskās domas virsotne. Bet laikmetiem cauri mēs esam manējuši, ka varbūt tieši tāpēc, ka viņi ir pārāk saistīti ar to vēlmi izskaidrot, vienmēr ir bijis mazliet sarežģīt šo trīsvienības ideju, šo ticību trīsvienīgiem Dievam patiešām sazemēt ar to realitāti, pielikt klāt, un ko tas nozīmē praktiski. Un varbūt te arī slēpjās kaut kāds ceļš un kaut kāds veids, kā mēs varam šai doktrīnai pietuvoties. Jo domājot par trīsvienību, mazliet ejot projām no tās prāta un skaidrojuma telpas, vairāk uz to attiecību telpu, uz tos pieredzes telpu. Jo es gribu uzsvērt, ka kristīgās ticības Dievs ir mēs. Un šo mēs, kā Dievs var būt mēs, mums šo pirmo gadsimtu sava laika domāšanā un ierobežojumos mēģināja formulēt. Kā mēs varam izskaidrot, ka Dievs ir kopība un Dievs ir mīlestība. Un mīlestība pēc savas būtības vienmēr ir attiecības, vienmēr ir kopība, vienmēr ir dinamika. Un mēs kristieši ticam, ka Dievs nav viens tādā nozīmē, ka viņš viens pats sēž kā tā troni. Un viņš arī nav kaut kāds pārpersonisks vai bezpersonisks augstāks spēks. Bet mēs sakam, Dievs no paša sākuma ir mēs, tā ir mīlestības kopība. Mīlošais tēvs, mīlošais dēls un gars kā mīlestība viņu starpā. Un tas ir tieši tas, ko Jēzus saka evaņģēlijos, kad viņš saka, ka Dievs ir Aba. Un piemēram, viens jēdziens, kur arī agrīnā baznīca lietoja, lai apzīmētu kaut kā šīs attiecības vai viņas attēlot, bija šis vārds periparēze, kas nozīmē savīšanās kopīgā dejā. Dievs, kas ir savījies kopīgā dejā. Senie teologi šo te savīšanos kopīgā dejā uzskatīja par tādu kā mīlestības būdumu, kas iet no tēvu uz dēlu, no tēvu uz garu, no garu uz tēvu. Mīlestība, kas sevi iztukšo, piemēram, viens tēls bija tie ūdens dzirnavu kausi, kur viens no otra nepārtrauktu vai otrā ūdeni, un līdz ar to notiek dinamika, tur notiek kustība, tur notiek dzirnavs griežās, mīlestība to pieejama, tāda riņķa deja. Un tas ir tas, kas stāv aiz visām šīm te gadsimtu diskusijām par trīsvienību. Un es domāju, ka mums ir ļoti svarīgi kaut kā aiziet no tā, ka trīsvienība ir nevis par to, kāds ir tēvs, kāds ir dēls, kāds ir svētais gars, bet trīsvienība ir tas, kas ir starp viņiem, tā enerģija, tā mīlestība, tās attiecības, kas plūst no viena uz otru. Un, kas ir vēl varbūt ļoti svarīgi, ka šī mīlestība plūst ne tikai kā tādā nosvērtā sistēmā šo trīs starpā, bet šī mīlestība rada arī kaut ko pilnīgi jaunu. Un varbūt tie, kas to ir jau dzirdējuši, vienā spretiķi es par to stāstīju, bet man šķiet, tas ir aprakstīts arī Ričārda Rora grāmatā Dievišķā deja par šo Rubļau trīsvienības gleznu, kur mēs redzam, ka ir pie galda attēlots sēžam šīs trīsvienības personas, un uzmanīgi ielūkoties šajā ikonā var redzēt, ka uz tā galda priekšējās malas ir tā kā kaut kāds neliels četristūrains caurums, un mākslas vēsturnieki daudz uzskatīja, ka tur varētu būt bijis pielīmēts spoguls. Proti, ka pieejot klāt trīsvienībai, pieejot klāt šai gleznai, tu piepaši redzi, ka tas ir galds, kas patiesībā ir domāts četriem, nevis trijiem, pie šī triju galda tā ceturtā vieta ir brīva,
un šie trīs sēž nevis ar mugurām savstarpēji kaut kā noslēgušies sevi, bet viņi sēž atvērti, viņi sēž gaidot tevi, ielūdzot tevi. Šo ceturto, kas ir katrs cilvēks, viss cilvēks vai viss šī realitāte. Un ar to mēs mazliet jau sākam tuvoties tai vienai svarīgai domai, ka trīsvienība ir aicinājums skatīties uz šo realitāti nevis kā uz sastāvošu no objektiem, bet subjektiem, jo saniem kristiešiem Dievs nebija kāds objekts vai lietvārds, kaut kas atsvešināts, kā mēs jau esam par to runājuši. Un trīsvienība kā varbūt visas realitātes tāds musturs, kā tāds visas realitātes apraksts, kādā veidā šī realitāte patiešām var būt tad, kad mēs ieraugam, ka viss, kas pastāv, atrodas kādā miedarbībā, kur mēs mācāmies viens otru neredzēt kā objektus, bet kā subjektus. Trīsvienība nevis kā matemātika, kur saskaitot trīs kopā rodās trīs, bet trīsvienība kā tāda deja, kā dzīve, kā kustība, kas apraksta Dievu nevis kā kaut ko statisku, bet to, kas darbojās, to, kas ietver savā realitātē visu esību, visu pasauli. Un tas, es domāju, ir kaut kāds tāds veids, kur mēs no jauna varam atgūt atpakaļ trīsvienību. Ja mēs neskatām to kā tādu matemātiku, kur varbūt mēs nevis sākam no viena, un tad skatāmies, bet kā tos divus tur pārējos var piekombinēt klāt, bet mēs jau sākotnē sākam no šī mēs, no šīs kopības, no šīm attiecībām, un tad mums rodās pavisam citāds veids, daudz vieglāks veids, kā mēs varam saprast, kādā veidā, vai drīzāk piedzīvot, kādā veidā Dievs ir attiecības, kādā veidā Dievs ir šis trīsvienīgais. Jā, un varbūt arī vēl pašā noslēgumā es teiktu tā, ka ir teologi, kas runā par tādu kā trīnu principu, proti trīsvienību veido nevis, teiksim, vienkārši kaut kādas trīs lietas, bet tas trīnu princips, tas trīsvienīgais princips ir, kur no tā, kas ir trīs, rodas kaut kas jauns, un tas mazliet iet kopā ar to jau ikonu, proti Tēvs un Dēvs, un tad ir Svētais Gars, un no šīs darbības rodās Dieva valstība. No šīs mīlestības rodās jaunas, nezinu, esības iespēja, jaunas cilvēces pastāvēšana, jaunas attiecības cilvēku starpā. Kaut kas tāds, kas nevarētu būt bez šiem trim iespējams. Un te arī trīsvienība kā visa esošā musturs, kā kaut kāds, nezinu, nākotnes cilvēces musturs. Nu tāds ir tās dažas domas, ko es tikai gribēju jums izdalīt, proti tātad Dievs kā attiecības, Dievs kā šī kopība, Dievs kā kaut kas, kas ir nevis viens, bet viens veselums, kurš atrodās ar sevi attiecībās un attiecībās ar šo realitāti. Paldies Linnartam. Padomājiet, paturiet prātā, viņa sacīto, droši vien būs kādi jautājumi, kādi komentāri, sērnie jūsu puses. Es arī no savas puses, protams, domāju par šo tēmu un dažas pārdomas. Es gribētu varbūt pakāpties vēl vienu soli atpakaļ visā šajās pārdomās par Dievu trīsvienību. Un atspērties varbūt mazliet arī uz to, par ko esam runājuši iepriekšējās reizēs. Bet iesākt es gribu ar to, ka mēs abi divi šodien šeit draudzes namā sēdējām un runājām par trīsvienību, mēģinājām formulēt un saprast, un ko mēs katrs domājam. Un vienā brīdī Linnarts man jautā, bet kam tas ir vajadzīgs? Kāpēc šis jautājums par Dievu trīsvienību vispār būtu jāskat?
Nu, nav jau 4. 5. Gadsimts, kur par šo runā visur tirgu un uz ielas un mājās virtuvē un tā tālāk. Cik no mums domājam katru dienu par trīsvienību? Kādās attiecībās tur kurš ar kuru ir un kāpēc un kādā veidā? Es domāju, tas praktiski nemaz neparādās mūsu ikdienas gaitās, mūsu ikdienas kaut kādās pārdomās. Un es, kad viņš jautā, kāpēc vispār būtu svarīgi par šo runāt, un pirmais, kas man ienāca prātā, varbūt tas ir jautājums par to, kā mēs saprotam realitāti. Varbūt tas ir svarīgi par to domāt un par to diskutēt un par to runāt, jo tas ir jautājums par adekvātu realitātes uztveri. Nu, tas tāpat kā zinātnieki pēta varbūt brīžiem ļoti garlaicīgas un nevajadzīgas šķietam lietas, bet ar katru šādu pētījumu, ar katru šādu diskusiju, ar katru šādu formulējumu mēs nonākam pie aizvien adekvātākas realitātes uztveres. Jo saprotiet, un tas gan kļūst vienā brīdī svarīgi, jo, ja mūsu uztvere nav adekvāta, atbilstoši tam, kā ir, un mēs vienkārši dzīvojam kaut kādās fantāzijās, kaut kādos priekšstatos, vienā brīdī ir ļoti grūti funkcionēt. Tas ir tāpat kā attiecības veidojot cilvēkiem savā starpā. Ja jums ir attiecības ar kādu cilvēku, un jūs par viņu neko nezināt, bet jūs fantazējat par viņu, kāds visāds viņš ir, kāds viņš varētu būt, un ko tik visu viņš domā, un kā tik visādi viņš pret mani attieksies, un tā tālāk. Nu, tad vienā brīdī var piedzīvot ļoti nopietnu vilšanos, un varbūt pat kaut ko trakā. Ja tu savu dzīvi esi būvējis uz aplamiem priekšstatiem par otru cilvēku. Un līdzīgi arī par realitāti. Ja mēs ignorētu realitātes kaut kādus nozīmīgus aspektus, bet domātu, nē, bet ir jau tā, un rīkotos saskaņā ar savu kaut kādu fantāziju. Mēs varētu ātri vien iedzīvoties nepatīkšanās. Tāpēc man liekas, tikai tad, ja mēs uztveram realitāti maksimāli adekvāti, mēs varam veidot pienācīgas attiecības ar realitāti. Tāds jēgpilnas attiecības. Veidot savu jēgpilnu dzīvi šajā pasaulē. Nevis to veidot uz kaut kādiem aplamiem, falšiem, nevajadzīgiem, muļķīgiem priekšstatiem, iedomām un fantāzijām. Atcerieties, mēs vienā no reizēm runājām par helēnismu priekšstatiem par Dievu, kā tajā grieķu domāšanā, kā viņi iztēlojās Dievu, kā tas varbūt ir atšķirīgi no tā, kā vecā derība, kā judaismā ir domāts par Dievu. Bet laikam tas, par ko mēs uzreiz varam vienoties, ka ir šī pasaule, ir eksistence tāda, kāda viņa ir. Nu, tātad ir pasaule, kurā nu, ir kaut kāda noteikta lietu kārtība. Nu, ir kaut kāds stāvoklis. Nu, šobrīd ir tā. Piemēram, nezinu, mūsu valsts vai jūsu ģimenē notiekošais šobrīd ir tā. Un ar jebkuru šādu stāvokli ir apmierināti. Un viņi saka, nu ļoti labi, ka tā. Un ir kādi, kas ir ļoti neapmierināti ar šādu stāvokli. Un saka, nu ārprāts, nu šitas ir ātrāk jāpārtrauc. Ir kaut kas jādara lietas labā, jāmaina lietas. Nu nevar tā. Atstāt tā kā tagad. Un šis ļoti konkrētais lietu stāvoklis tātad būs cilvēki, kuri gribēs pa visām varītēm saglabāt šo status quo. Lai tikai ir tā, kā ir. Un būs cilvēki, kuri negribēs to saglabāt, kuri gribēs mainīt lietas. Tad jūs atceraties tajā helēniskajā domāšanā, Dievs attiecībā pret pasauli, atrodas kaut kādā
pārpasaulīgā, transcendentālā, vienpus laika, vienpus vispār jebkā. Dievs ir kaut kur tajā ideālajā lietu izkārtojumā. Grieķiskajā domāšanā Dievs ir nemainīgs, nekustīgs, vispār neietekmējams. Tas ir tāds vienkārši ideāls, kam faktiski maz ietekmes uz reālo dzīvi. Bet šāds Dievs ar kaut kādu savu ideālo stāvokli bieži vien tad var tikt izmantots nu, kā tāds iegans, lai pateikt, nu Dievs ir tāds, kāds viņš ir, un tāpēc arī pasaule ir tāda, kā viņš ir. Vienkārši pieņemiet to. Tāda ir lietu kārtība, jo tāds ir Dievs. Dievs ir ideāls, viņš ir nemainīgs, tādai jābūt arī pasaulē. Un ļoti bieži cilvēki, kuri grib saglabāt to esošo stāvokli, viņi atsaucās uz Dievu, ka tā vienmēr ir bijis, nu ko jūs gribat? Ebreji vienmēr bijuši vergi Ēģiptē, turpiniet taisīt savus ķieģeļus, rekujums salmu, daudz tur kaut ko klaigāsiet, iedosim vēl mazāku salmus, bet ķieģeļi vienalga jāuztaisa. Jo tāda ir pastāvošā kārtība. Bet ir skaidrs, ka tas Dievs, par kuru runā vecā derība, tas nekad, un pavērojiet to, palasiet un padomājiet, tas nekad neapstiprina esošo kārtību. Tas vienmēr izaicina esošo kārtību. Vecās derības Dievs vienmēr ir Dievs, kurš ved cilvēkus kaut kur uz priekšu. Kurš saka, tā kā ir šobrīd, tam ir jāmainās, mēs varam labāk. Un tad, kad viņi nonāk nākamā vietā, viņš saka, mēs varam vēl labāk. Un mēs ejam vēl uz priekšu. Un tad, kad viņi nonāk nākamā vietā, viņš saka, nē, mēs varam vēl labāk. Un mēs atkal ejam uz priekšu. Un kā to ir formulējuši tādi 20. Gadsimta izcili teologi kā Panenbergs un Moltmans, Dievs nav statiskais, helēnismu Dievs. Nekustīgs, nepieejams, pārlaicīgs, ideāls. Dievs ir vēstures Dievs. Dievs atklājas vēsturē, laikā. Viņš ir dinamisks, viņš aizvien vedina pretī pārmaiņā. Mēs vienmēr varam labāk nekā šodien. Un no turienes tā atziņa, ka Dievs ir nākotnes cerības Dievs. Dievs ir potenciāls, atcerieties viens no tiem formulējumiem. Viņš ir potenciāls, ka vēl kaut kas labāks nekā šodien ir iespējams. Ir iespējams to piedzīvot. Bet, piemēram, tas pats Panenbergs saka, ka tad, kad Dievs darbojas, un Dievs darbojas reālajā vēsturē, tā nav kaut kāda tāda mistika, tas nav kaut kāds transa stāvoklis, kurā jānonāk cilvēkam, lai viņš pēkšņi saprastu Dievu. Dievs darbojas vienkāršajā redzamajā vēsturē, caur reāliem, faktiskiem dzīves notikumiem. Bet tajā brīdī, kad tas notiek, tajā mirklī, mēs vēl to neapzināmies, ka tas ir Dievs, kas darbojas. Nu, tur kaut kas vienkārši notiek. Kaut kas jūk, kaut kas brūk, kaut kas mainās, kaut kādas izmaiņas. Tā kā mēs nonākam nākamā kaut kādā attēlpus brīdī, mēs retrospektīvi paskatāmies atpakaļ un pēkšņi saprotam. Tā bija paša Dieva klātbūtne mūsu dzīvē. Un es domāju, ja mēs katrs tā par savu dzīvi padomājam, mēs šo schēmu ieraudzīsim ātri vien. Retrospektīvi mēs paskatāmies un saprotam, jā, tas bija, kur Dievs man kaut ko teica, kur viņš man kaut ko darīja, kur es kaut ko piedzīvoju, kur viņš man kaut ko vēl. Un tā aizvien nonākam nākamā kaut kādā attālpus brīdī. Atskatāmies retrospektīvi atpakaļ un saprotam, tas ir Dievs, kas darbojas. Līdz ar to varētu sacīt, ka ja tajā grieķiskajā domāšanā Dievs ir tāds pārpasaulīgs, statisks, nemainīgs lielums, kā kaut kāds ideāls, kas nereti tiek izmantots, lai leģitimētu attaisnot esošo pasaules kārtību, lai kāda tā būtu, tad Bībeles Dievs ir dinamisks Dievs.
Tas vienmēr ir iesaistīts realitātē, tas vienmēr ir iesaistīts pārmaiņās, un tas vēr pretī pārmaiņā. Dievs mūs vienmēr vedina pretī nākotnē. Un to mēs tikai saprotam retrospektīvi. Līdz ar to mums ir jādomā par Dievu kā par šajā eksistencē iesaistītu, aizvien iesaistītu potenciālu. Nevis kā kaut kur, kaut ko, bet enerģisku, dinamisku, realitātē, vēsturē iesaistītu Dievu. Tāpēc viens piemērs, kas varētu varbūt palīdzēt saprast, aizdomāties līdz Dieva trīsvienības idejai, būtu analoģija, un tā ir, protams, jebkas, ko mēs par Dievu savā cilvēciskā valodā varam pateikt, ir tikai līdzības, tikai analoģijas, tikai kaut kādi tādi tēli. Bet viena no analoģijām, ja mēs domājam par Dieva trīsvienības raksturu un tā pašā laikā to dinamisko raksturu, būtu pati šī eksistence. Pati eksistence varētu būt tāds labs piemērs, tāda laba analoģija. Jo kas ir eksistence? Nu, viss, kas eksistē šobrīd, mūsu ieskaitot. Un atcerieties, pagājušā reizē zīmēja to kaķīti. Kaķīti ieskaitot, kokus ieskaitot, visu ieskaitot. Kas ir eksistence? Eksistence veido matēriju. Matēriju. Viss, kas eksistē šajā pasaulē, ir veidots no matērijas. Lielākiem, mazākiem gabaliem, tā sakot, rupjākas, smalkākas, bet viss ir veidots no matērijas. Matērija nav vienkārši klucis, kas kaut kur mētājās. Matērija ir organizēta noteiktā veidā. Jebkur, kur mēs paskatāmies, jebkur, kur mums atliek iedziļināties kaut viss mazākās vai vislielākās norises, matērija visur ir organizēta noteiktā veidā. Citiem vārdiem, tur ir vienmēr kaut kādi principi, saskaņā ar kuriem matērija eksistē. Matērija neeksistē tādā nenoteiktā veidā. Tur ir kaut kādi principi, visur viņi ir klātesoši, visur viņi izpaužās. No vismazākiem līmeņiem līdz visgrandiozākiem līmeņiem. Un matērija vienmēr ir kustīga. Kustīga, enerģijas plūsma. No vienas puses, matērija ir viena, realitāte ir viena. Tas, kas eksistē, ir kaut kas viens. Un tajā pašā laikā šis viens ir ne tikai matērija, bet tur ir iekšā arī principi saskaņā, ar kuriem tā eksistē. Un kustība, enerģija, dinamika, kā tā eksistē. Lūk analoģija. Un mēs varētu sacīt un lietot salīdzinājumu un sacīt tēvs, dēls, jeb atcerēsimies to grieķu vārdu logos, logos, jeb vārds, jeb organizējošais princips, saskaņā ar kuru viss top un veidojas. Un, protams, gars. Grieķu vārds pneuma. Vējš, dvesma. Lūk, analoģija ar realitāti. Un varētu sacīt, ka šie trīs ir eksistences izpausmes. Šī eksistence kādu mēs to piedzīvojam, izpaužas trīs veidos. Kā matērija, kā organizējošie principi, kā enerģijas plūsma, kā kustība.
Eksistence ir trīs. Lietosim šo sarežģīto grieķu vārdu – hipostāzes. Eksistence ir trīs hipostāzes. Eksistence ir trīs izpausmes veidi. Bet kas ir radījis eksistenci? Kas ir eksistences pamats? Dievs. Un es domāju, cilvēkam ir tā iekšējā dziļā intuīcija, nu, ka ja mēs esam nojautuši, intuitīvi aizdomājušies līdz tam, ka eksistence ir šādas trīs izpausmes, tad arī esības pamatā, tam avotam no kā viss nāk, arī tam var būt šādas izpausmes, hipostāzes. Analoģijā pēc šī. Ja šī analoģija jums liekas pārāk materiāls dabas, varbūt kādam, tad mēs varam piedāvāt vēl vienu analoģiju. Analoģija ar apziņu. Neviens nezin, kas ir apziņa. Mūsdienu zinātniekiem nav skaidrs, kas ir apziņa. Respektīvi, zinātnieki ir izpētījuši smadzenes. Smadzenes ir izpētītas krustu šķērs. Ir atklātas visādas kopsakarības, kā notiekošais smadzenēs ietekmē manu apziņas pieredzi. Šādas kopsakarības korelācijas ir, kā izteicās kāds neirozinātnieks, simtiem. Zinātnieki ir sarakstījuši simtiem visādas šādas te izpētījuši dažādas šīs korelācijas. Piemēram, magnētiski ierīces, kuru pieliekot noteiktā punktā pie cilvēka smadzenēm, cilvēkam kreisajā redzes laukā pazūd krās. Viss paliek tāds pelēkos toņos. Pielikt man to verķi te pie galvas, pēkšņi vienā pusē, viss paliek pelēks. Noņem viņu nost, viss atgriežās krāsēns. Jā, šāda kopsakarība ir atklāta. Bet kā viņa darbojās? Nav nejausmas. Kā tas, kas notiek fiziskajās smadzenēs, ietekmē apziņu? Neviens to nezin. Tas piemērs atkal, kur viņš iedevuši zinātnieks, viņš teica, iedomāsimies, jūs vērojat peronu, vilcienu peronu, pēkšņi jūs skatāties, bariņš ar cilvēkiem sarotās nostājās pie sliedēm. Un pēc brīža piebrauc vilcienu. Tādu kopsakarību jūs esat atklājuši. Parādās cilvēki, piebrauc vilciens. Kāpēc tā notiek? Varētu domāt, ka cilvēku atnākšana izsauc vilciena piebraukšanu. Bet nē, viņš saka, tā, protams, nav. Tur ir vēl trešā komponente – grafiks. Vilcienam tāds grafiks. Mēs vienkārši nezinām, ka ir šī trešā komponente. Bet tieši tā izskaidro, kāpēc tie cilvēki tur sanāk un kāpēc tas vilciens tur piebrauc. Viņš saka tieši tāpat arī ar smadzenēm un apziņu. Viena komponente, otra komponente, bet trūkst vēl tā trešā komponente. Un nav skaidrs, kā tie, kā tās parādības savā starpā ir saistītas. Tad lūk, apziņa. Un teikums, es apzinos sevi. Es apzinos sevi. Kas ir es? Tas ir kaut kas cits nekā sevi. Jo sevi tas ir objekts. Es pētu sevi, es apzinos sevi. Tajā brīdī, kad es šo teikumu saku, tur ir šīs trīs komponentes. Tur ir es, kurš apzinās, tur ir šis objekts, sevi pašu, un tur ir pati apzināšanās, pats apzināšanās process. Un atkal mēs varētu sacīt, atkal tā trīsvienības ideja tur var ieraudzīt. Es kā Kristus. Apzinās, apzināšanās kā process, kā gars, sevi pašu
būtība, tēva. Atkal līdzīgi analoģija. Tātad, un tad, kad Linārds sacīja, ka lūk seniem ēģiptiešiem vēl simtiem gadu pirms Kristus un tam līdzīgi jau bija ideja par triādēm un savu veidu trīsvienību pēdiņās. Mēs varētu domāt, pat nav labi. Nu tad, ko kristietība ir aizgūsta šīs idejas no kaut kādiem ēģiptiešiem, kas tad tas tagad būs? Bet jā, patiešām izskatās, ka trīsvienība ir tāda fundamentāla eksistences iezīme. Šīs triādes, šī trīsvienība, lūk, kā piemēram matērija, principi un kustība vai enerģija, ka tā ir tāda fundamentāla eksistences iezīme. Kādi cilvēki šo eksistences iezīmi ir atklājuši ātrāk, vēlāk, precīzāk, netik precīzi, adekvātāk, netik adekvāti, šī nojausma par šo trīsvienības raksturu. Tā kaut kur jau ir, tā kaut kur cirkulē. Nebe jau mēs pirmie un vienīgi atklājam tā sakot riteni izgudrojam. Jautājums jau nav par to, ka cilvēki dažādos laikos un laikmetos būtu atklājuši kaut ko būtisku no šīs eksistences. Jautājums ir, kāda rakstura ir šī fundamentālā iezīme. Kā tā ir saprotama, kā tā ir interpretējama, kā tā ir vērtējama. Jā, nu, matērija, principi, kustība, šī ir tāda ļoti neitrāla apzīmējumi. Bet kāda tad ir tā eksistence? Laba vai slikta? Kā tad man attiekties pret šo eksistenci? Baidīties no tās vai uzticēties tai? Tas jau ir tas lielais jautājums. Un es domāju, tas, kas ir kristietības unikālais pienesums, ka jā, Jēzus konsekventi runā par Dievu kā par tēvu, tēti, abu. Konsekventi. Faktiski gandrīz vai nekā citādi, kā uzrunā viņu šādi. Un tas kaut ko pasaka par viņa izpratni par Dievu, par to, kādās attiecībās viņš ir, ar Dievu, kādās attiecībās viņš ir ar šīs esības pamatu. Mīlošās attiecībās, uzticēšanās pilnās attiecībās. Un turklāt ne tikai vienā virzienā, bet arī otrā virzienā. Šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Tā mēs lasām evaņģēlijos. Respektīvi, šī komunikācija starp tēvu un dēlu un dēlu un tēvu, tā ir apusēja un tā ir apusēja mīloša un uzticēšanās pilna. Un tādā nozīmē daļēji es varētu nepiekrist Linārda formulējumam, ka trīsvienības mācība vai diskusijas par to ir tādas intelektuālas. Es domāju, ka nu varbūt, ka tu to mazliet citādākā rakursā domāji, bet man liekas, ka pirmo gadsimtu diskusijas par trīsvienību un kā precīzi to formulēt, ka tās izauga kā reizi no vēlēšanās saprast šīs attiecības. Ka tās diskusijas izauga tieši no tā, ka mēs redzam dēls uzrunā tēvu, uzrunā viņu kā mīlošu tēvu. Un beigās jācaur visiem tiem dramatiskajiem notikumiem, kas ar Jēzu notiek
mēs arī beigās saprotam tēva attieksmi pret dēlu. Mēs saprotam, ka tur izpaužas mīlestība un varbūt pat pilnīgi citādā veidā, kā mēs līdz šim domājam, ko nozīmē mīlestība. Un caur šo, tieši caur šīm viņu attiecībām beidzot, Jēzus mācekļi un sekotāji nonāk pie pilnīgi jaunas izpratnes par to, ko nozīmē mīlestības pilnas attiecības. Bet es domāju, ka tā pati diskusija par to, nu kāda tad ir trīsvienība, tā izriet kā reize tieši no šīm praktiskajām attiecībām. Ja Jēzus dēvēja Dievu par tēvu, tad kas ir viņš pats? Kādās attiecībās tad viņi ir? Jaunajā derībā, starp citu, ir divas, un viena no tām Linārds jau nosauca, divas vietas, kur trīsvienības koncepts vai trīsvienības ideja parādās ļoti tādā redzamā, uzskatāmā veidā. Nu, vismaz tā retrospektīva skatoties. Tā viena ir Mateja evaņģēlija 28. Nodaļa, 19. Pāns, Mateja 28.19, kur Jēzus saka, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva, dēla un svētā gara vārdā. Un starp citu ir teologi, kuri saka, ka, piemēram, vecās derības vārds, kas tika lietots Dieva apzīmēšanu. Ir tātad vārds Jahve. Dievs nav vienkārši Dievs. Dievam ir vārds. Personvārds, kas kaut ko būtisku pasaka par kuru Dievu tad ir runa. Un ir teologi, kuri saka, ka jaunajā derībā Dievam arī ir vārds. Šis trīsvienības vecās derības Jahve, jaunajā derībā tā ekvivalents ir tēvs, dēls un svētais gars. Šis ir Dieva personvārds. Trinitārs, trīsvienības. Un otra vieta jaunajā derībā, kur parādās trīsvienības ideja vai koncepts, ir otrā vēstule korintiešiem. 13. Nodaļa, 13. Pants. 2. Korintiešu 13.13, kur Pāvils raksta pašā noslēgumā Jēzus Kristus žēlistība, Dieva mīlestība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar jums visiem. Un te parādās tieši tas attiecība moments. Un kaut vai šajā teikumā vien mēs nojaušam un saprotam, kāda veida tad šī trīsvienība ir, kāda veida realitāte tad aiz šī stāvu. Kad tas nav tikai tāda intelektuāla vingrošana, kur kādiem gribas vienkārši atrisināt kaut kādus tādus matemātiskus vienādojumus vai kaut kādus tādus filozofiskus dziļumus vai smalkumus noformulēt un tad gūt izlemt, kurus vārdus lietot. Bet trīsvienībai ir ļoti konkrēts saturs, ļoti konkrēts piepildījums, ļoti konkrēts raksturs. Un ka tieši tāpēc, ka tas ir tāds, tāpēc trīsvienības ideja ir svarīga kristietībā. Lai arī pašā Bībelē, kā jau Linārds pareizi sacīja, nekur nav formulēta, bet netiešā veidā, raugoties uz Jēzus attiecībām ar Dievu, redzot, nojaušot, aizdomājoties, izsecinot, mēs nonākam līdz idejai par trīsvienību ar ļoti konkrētu saturu. Un tāpēc kristietība, kad nav atteikusies un vienmēr ir uzskatījusi trīsvienības ideju par fundamentālu, par ļoti fundamentālu savai pārliecībai, kas, jā, brīžiem varbūt ir aizstāvēta ar dažādiem instrumentiem, tas atkal būtu cits stāsts,
kādā veidā kristietība savas idejas un savas pārliecības ir mēģinājusi aizstāvēt vai mēģinājusi pasniegt cilvēkiem. Tas būtu cits stāsts. Bet, ja man vajadzētu būt formulēt 21. Gadsimtā, no kurienes ideja par trīsvienību un kāpēc vispār būtu svarīgi par to domāt, tad lūk, tāpēc, lai pēc iespējas adekvāti saprastu šo realitāti, pēc iespējas skaidrāk saprastu, ar kāda veida realitāte mums ir darīšana, un lai saprastu tieši to saturisko pusi, jo tas saturs, ko Kristus dzīve parāda, tas ir unikāls. Un cits starpā, nākamā reize mēs runāsim par Kristu, par Jēzu Kristu, par trīsvienības otro personu, bet nākamā reize, kā jūs jau nojaušat, nebūs nākamnedēļ, jo nākamnedēļ mēs visi dosimies svinēt, jo būs 18. novembris, šovakar varbūt vēl ne visi dosies uz krastmalu, nolikt svecīti vai piedalīties gājienā, tad nākamā pirmdiena ir 18. un tad mēs ceram, ka mēs visi svinēsim, kur un kurš. Līdz ar to nākamā reizē diskusijas nebūs, tiksimies tad pēc divām nedēļām. Un mēs vēl nebeidzam. Bet mēs vēl nebeidzam, jā, jo mēs ceram, ka jums ir kaut kādas pārdomas. Man jā, droši. Klausījos tevi, man radās tā doma, ka tas ir ļoti interesanti, ka bija vajadzīgi tiešām tik daudz gadsimti tie savstarpējie strīdi vai nonākt pie tāds nu, mums jau šiet tāds ļoti saprotams, ļoti tuvas domas, ka lūk, tēvs un dēls ir mīlestības attiecībās, ka tēvs un dēls ir kaut kas līdzvērtīgs, ka tās nav attiecības ar kaut kādiem pakārtotiem, tās nav kaut kādas hierarhijas vai kaut kas tāds. Un tad es domāju, varbūt trīsvienība tāpēc arī ir tāds tā kā paraugs vai musturs, jo Jēzus un šis dēls, viņš tā kā stāv par visiem, par visu šo matēriju. Tādā nozīmē, ka ja es nonāku pie tā, ka tēvs mīl dēvu un ka viņi ir kaut kas līdzvērtīgs, tad nākamais solis ir, ka es nonāku pie tā, ka tēvs šādā pašā veidā mīl visu realitāti. Dievs ir visās lietās, Dievs ir ar visu kopā, ka šī mīlestība, šīs līdzvērtīguma princips, viņš piepeši izplatās uz daudz plašākiem kaut kādiem laukiem. Un tas ir atkal kaut kas, kas varbūt mums savukārt nav pats par sevi saprotams, jo mēs jau savās galvās ļoti segmentējam un ir kaut kādas lietas, kas man šķiet ir ļoti, kuras krīt valkā kaut kā no tās mīlestības un tām attiecībām, bet kā trīsvienība mums māca šo realitāti pieņemt kā tādu vienkapalāju veselu un uzticēties, ka vai kas šajā realitātē notiktu, vai ko mēs piedzīvot, vai kā tā dzīve būtu, tas viss atrodās, nu jā, tādā, nu, arī tādā vienkāršā, sirsnīgā veidā sakot Dieva rokās, ka Dievs ir visās lietās, un tiem, kas mīl Dievu, visas lietas tā realitāte nāk par labu, tad tikai ir jāuzticās. Un tāpēc man šķiet, ka tā kā Kaspars, tā kā tu teici, lūk, ka trīsvienība ir ne tikai vienkārši kaut kā tāda fundamentāla kristietības iezīme, tas ir gan izvai tāds vakmus papīrs, nu, kas ir tas, nu, ja Dievs nav trīsvienīgs, tad mēs nevaram pasacīt vairs, ka mēs esam kristieši. Jā, es tev piekrītu, un es domāju, ka arī vēl iemesli, kāpēc bija vajadzīgs tik ilgs laiks, lai nonāktu pie tāda līdzsvarota un adekvāta formulējuma par trīsvienību. Divi tādi iemesli, kurus man uzreiz ienāk prātā, ir viens tas, ko tu pats arī sacīji, ka mēs kā cilvēki, mēs segmentējam, mums realitāte sastāv no daudziem dažādiem
gabaliņiem, tā sakot, te mēs darbā, te mēs mājās, te mēs baznīcā, te mēs vēl kaut kur. Pret tiem cilvēkiem mums ir tāda attieksme, pret šiem mums ir tāda. Un dažkārt pret vienu cilvēku mūsu attieksme arī mēdz mainīties. Te mums viņš ir mums ar kaut ko sadusmojis, un te mēs esam uz viņu dusmīgi. Te mums atkal pārgājis, mēs esam labā noskaņojumā, mēs esam gatavi teikt, kā mēs viņu mīlam un cienam. Nākamā mirklī gribas viņam pa galvu sadot, un nākamā mirklī mēs jau sadodam pa galvu. Respektīvi, mēs esam kā cilvēki nepastāvīgas būtnes. Ja? Un līdz ar to arī mūsu priekšstati par Dievu ir tādi ļoti mainīgi brīžiem. Ja? Un es domāju, tas ir viens tāds traucējošs apstākļus bijis saprast, ka Dievs ir uzticams. Un viņa mīlestība ir patstāvīga un nemainīga, un tādā ziņā tur nav, ka viena diena ir tā, un nākamā dienā ir kaut kā citādāk. Un otrs aspekts, ar ko bija jārēķinās un ar ko bija savā ziņā jāpacīnās pirmo gadsimtu kristiešiem, bija jau minētie helēnismu priekšstati par Dievu. Jo kas bija lielais izaicinājums pirmajiem tā saucamajiem apologētiem, jeb pirmajiem kristietības aizstāvjiem pirmajā, otrajā gadsimtā? Viņi taču gribēja uzrunāt savu laiku cilvēkus. Viņi gribēja uzrunāt savu laiku sabiedrību. Bet viņu laiku sabiedrība, kas ir vēlīnais antīkais periods, caur un caur bija iegremdēta helēnisma šajās idejās, kurās Dievs ir kategoriski nošķirts no šīs pasaules, atrodas kaut kādā transcendentā, pārlaicīgā sfērā, kurā cilvēks netiek iekšā, un Dievs, lūk, ir šis te nemainīgais, nepieejamais, un viņi patiesībā lietoja grieķu vārdu apateja. Ja mēs redzam, apātisks, jā, viņš ir tāds apātisks. Tādā nozīmē, ka viņi nekas neskar. Viņš vienkārši tur sēž. Ja? Kā tāda ideja skaista. Ja? Viņš ir apātisks, viņš nav kaislīgs, viņš nav emocionāls, viņš nav pieejams cilvēkam. Ja? Viņš ir apateja apātisks. Ja? Un tad, kad pirmie kristieši tad, nu, nonāk līdz tā idejai par to, ka Dievs ir viens un tajā pašā laikā tur ir tēvs un dēls un svētais gars, tad viena no sākotnējām versijām bija tāda, ka, nu labi, Dievs ir viens, skaidrs, kur viņš ir. Viņš ir tur augšā debesīs. Bet kā tad viņš ir kā tēvs? Un tad bija doma, nu tātad te varbūt ir tāds. Un tad tas latīņu tajā valodā, latīniskajā, tā sakot, baznīcas pusē, Tertulians, piemēram, lieto ideju vārdus. Viņš saka, Dievs ir viens, Dievam ir viens substants. Bet Dievam ir trīs personas. Viņš lieto šos latīņu vārdus substancija, Dievam ir viena būtība, viena substance, un tajā pašā laikā viņš ir trīs personas. Bet tas trakais bija, ka vārds persona nozīmēja antīkajā teātrī masku, ko aktieris lieto izrādes laikā. Un viens aktieris mēģināja spēlēt vairākus lomas, un tas, kas viņam bija jāizdara, viņam vienkārši bija jānomaina maska. Un daudzos cilvēkos, lasot Tertulianu un dzirdot šos vārdus, viņam, Dievs ir viens, viņš aizvien ir tur kaut kur debesīs, bet tad ir tādas trīs maskas, tādi trīs caurumi, tā sakot, un te Dievs izpaužās kā tēvs, un tad, kad vajag, tad viņš izpaužās kā dēls, un tad, ja vajag, viņš izpaužās kā svētais gars. Nu, ka Dievs vienkārši maini pa brīdim tās maskas. Domā to kartonu, kur ībās galva, un tad jau tur... Nu, gandrīz vai, jā. Nu, varbūt negluši tā, drīzāk masku, ko tu uzliec priekšā sev sejai, lai neredz tavu patiesu sevi, ja, ka tu esi aiz šīs maskas, tu esi aiz šīs personas. Un šo sauc par modālismu, un tā beigās tika atzīta par maldu mācību, ka tā ir herēze, ka Dievs vienkārši nemaina maskas. Un arguments bija tāds, nu, ja tas ir viens Dievs, kurš vienkārši nomaina masku attiecīgā brīdī,
Tad kā lai saprot tās vietas, kur Jēzus lūdz Dievu un runā ar viņu? Tad kas tad tur notiek? Dievs tā kā šādi, un tad viņš tā, un tad viņš ir vēl šitā, un tad viņš tā. Nē. Tur jābūt kaut kam vairāk. Ja? Un tad bija doma savukārt, ko sauc par subordiānicismu. Ja? Respektīvi, jā, Dievs atkal, Dievs ir tur augšā, viņš ir tas lielais, tā sakot, nemainīgais, tas būs tas tēvs, ja? Un tad no viņa savukārt tādā pastarpinātā veidā jau pakļauts viņam izriet dēls, ja? Jeb Kristus, un tad no viņa savukārt izriet svētais gars, ja? Vēl pakļauts viņam. Tēvs, dēls un svētais gars tādā pakļautības veidā, subordinācijas, subordinētā veidā. Citiem vārdiem, nemitīgi tā iekšējā izjūta, ka Dievs tas ir kaut kas ļoti tālu, ļoti augsts, ļoti neaizsniedzams, pilnīgi nekustīgs, nepieejams, un tad labākā gadījumā mainu viņš tur kā maina tās maskas, lai tad tur iznāk kaut kāds starpnieks no viņa ārā, un tad no tā vēl viens. Bet tā doma, ka Dievs ir iekšā iegremdēts realitāte, ka viņš ir klātesošs aktīvā, dinamiskā veidā un darbībā, tā bija ļoti sarežģīta. Piemēram, arī interesanti, ka tad, kad jūs sastopaties no šo te formulu, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, viņi parasti, nu, kad mēs lietojam dievkalpojumās, tad mēs sakam Tēvu un Dēlu un Svētā Gara vārdā, un ja jūs skatītos gramatiski, tad patiesībā tā tradīcija saka, ka mēs neliekam tur komatu starp tiem, kad ir divi un, kas ir gramatiski pentēms, vai ne, jo zinām, pēc pirms otrā un ir jāveik tas komats. Bet pie tās formulas Tēvu un Dēlu un Svētā Gara vārdā, tas ir kaut kas tā kā vienā elpas vilcienā. Tā kā nav tur kaut kas atšķelts un atšķirts, tā kā viens augsts, tas ir viens. Bet tas otrs vēl tā pēdējā doma šodien no manas puses proti, ka man kādreiz ir bijis tāds jautājums, ko nozīmē tā formula, ka Dievs ir nedalām vienots, piemēram, Dievu nedalāmā vienotība. Un tas interesantais ir, ka Dievs ir nedalām vienots tajā, ka Dievs, tā var teikt, sastāv no Tēva, Dēla, Svētā Gara, kas katrs ir kaut kas cits, ka Tēvs nav Dēls un Dēls nav Svētais Gars un Svētais Gars nav Tēvs, bet ka tā nedabāvā vienotība ir tajā, ka tās, nu, varbūt ne pretrunis, teiksim tā, bet nu, varbūt arī tādā pozitīvā nozīmē to var sacīt tā, ka šīs atšķirības un pretrunis, viņas paliek tajā vienā tajā robežā, viņas paliek tajā vienā veselumā, kas atkal pasaka kaut ko par šo realitāti, ka šī realitāte ir laba arī tad, ja viņa ir ļoti atšķirīga, tur elementi ir dažādi, tur pretrunis ir viskaut kāds, nu tā kā tāds nošķirsts, kā man vienmēr veikas, vai ne, tā kā tāds zoodārs, kur tur viskaut kas ir, bet nu viņš kaut kā tiek līdz galam, un tas ir tāds viens realitātes materiālis. Nu jā, un kā jau tajā mēģinājumā ar tām analoģijām, mēs jau varam domāt, lūk, par nedalāmo vienību, ja mēs domājam par eksistenci. Matērija, principi un kustība. Nu, tā ir viena realitāte. Šī realitāte taču nav sašķelta, sadalīta. Tā viss ir viena realitāte. Bet tu viņā vari ieraudzīt matēriju, tu viņā vari ieraudzīt, atpazīt principus, un tu viņā vari ieraudzīt un atpazīt kustību un enerģiju. Un tai pašā laikā viņa ir viena realitāte. Cik viens teologs saka, ka tas, ka te viss turās kopā un neizjūk, ka patiesībā tas ir mīlestības princips, ka arī tā visa realitāte, viņa savstarpēji ciena, ja var tā sacīt. Katrs elements ciena otru, katrs aspekts ciena otru, un visu ir šīs attiecības un niedarbība un mīlestība. Arī tajā materijā. Un droši vien tas Dieva mīlestības un labvēlības aspekts ir ieraugāms arī pašā faktā, ka kaut kas eksistē. Atcerieties, man šķiet pagājušajā reizē
Induls pieminēja ideju par cimcumu, ja? Ka, ka Dievs, tā sakot, nu, kas ir pirms radīšanas? Nu, tikai Dievs. Tad tiek atbrīvota, tā sakot, telpa, Dievs iztukšo sevi, un, un tikai tāpēc, ka viņš sevi iztukšo, tāpēc kaut kas var rasties. Tad lūk, būt, eksistēt, apzināties sevi kā dzīvi būt, jau pēc definīcijas ir, ir kaut kāda iespēja. Tas jau ir tāds labvēlības apstākļus, nekā nebūt un neapzināties. Kaut vai tādā tik fundamentālā nozīmē, esība kā tāda ir labvēlība. Kaut kas vispār var eksistēt un drīkst un var sevi realizēt, apzināties un savu potenciālu īstenot. Bet nu, jūsu jautājumi, replikas, pārdomas, ieiešu jums klāt mazliet tuvāk ar šo rakstāmo ierīci. Man tāds jautājums, kurš sēstādās, tas ir vienots. Viss trīs sastādājs ir vienots, kāpēc tad tā kā taustāms ir tikai tēvs. Mēs neredzam ne tēvu, ne garu, mēs zinām faktiski tēvu. Ja tas ir viens vienots, nu, tad varbūt visām tām trim daļām vajadzēja kaut kā parādīties, vai man viena. Linak, kāda ir kāda replika par to, kādēļ no Dieva nedalāmās vienotības redzams ir tikai dēls? Jēzus kā cilvēks šajā gadījumā. Nu, es sacītu, ka tas ir, tas ir, tas ir saistīts ar to, nu, kā mēs vispār uztveram. Jo mēs, mēs redzam viens otru, mēs redzam to, kas ir redzams. Mēs redzam cilvēku, mēs redzam šo matēriju. No citas puses var, protams, arī sacīt tā, ka kā es jau teicu šo te teikumu, ka Dievs ir visās lietās. Proti, Dievs ir katrā šīs esības elementā. Un tas ir tāds ticības jautājums, vai es redzu šo realitāti pēc, pēc būtības, kā Dievu veidot, kā Dievu radīt. Un tādā ziņā vispār, jebko redzot, es katrā varu redzēt kādu daļiņu, kādu aspektu, ja var sacīt no Dieva. Bet radība, kā saka kāds teologs, ir pirmā Dieva inkarnācija. Kad pasaule tiek radīta, tad Dievs kļūst klātesošajā realitātē. Viņš nepaliek, viņš neaiziet redzījā, viņš nepaliek kaut kur prom. Bet, bet daudz citādāk, daudz, ja varētu teikt, tuvāk realitātē es viņu redzu šajā tēlā. Es viņu redzu Jēzus dzīvē, es viņu redzu tajā, kas ar šo cilvēku notika, ko viņš darīja, kādā veidā viņš izpaudās. Un, un tur es viņu redzu ļoti skaidri. Un tad, protams, arī es nevaru noliekt to, ka ir kaut kāda brīža un situācijas, kur es viņu pamanu sevi, kur es pamanu Dievu klātbūtni tajā, kas notiek ar mani. Un visbiežāk to es redzu retrospektīvi. Kad es paskatos uz savas dzīves kaut kādām norisēm, es varu, kā jau Kaspars teica, tur Dievu klātbūtni, es varu tiepaši redzēt. Tādā nozīmē, ka es redzu, viņš tur, tur kaut kur, atceros vienās prediķies, viņš salīdzinājas, kaut kāds arī bija trīsvienības svētku vai kas, un, un es teicu, ka Dievs ir, nu, ka Dievs ir ļoti grūti notverams. Viņš ir kā tāds taurēts, kur te viņš ir un te viņš nav, un mums ir grūti, mēs tādu ļoti lētu, ka tādu kāpurgu liemēšu mēs nevaram izsakot visai te lietai, bet viņš ir tā dinamika, viņš ir tas, kur, kur nekur viņš bija vairāk nav, nekur viņš ir manā dzīvē, un to man ir iespējams redzēt tādā mūsu. Jā, es varētu tikai piegrist, ka Dieva klātbūtne ir ieraugāma šajā pasaulē, principā ļoti daudzos un dažādos veidos, un atkal mūsu paša pieredze mums pateiks priekšā. Jā, bieži vien mēs to apzināmies retrospektīvi, bet mēs saprotam, līdzīgi varbūt kā tajā vecās derības stāstā, kur atcerties, kur
pāris reizes ir tur tādas epizodes, kur Dievs saka, es tev atklāšos, bet tu viņu redzi no muguras, tā kā garām vai, ja, kur tas tiešais kontakts ir tāds neiespējams, kur tu saproti, aha, te viņš nogāja garām. Ja. Un tā arī šeit, šajos notikumos, tu saproti, te viņš bija, te viņš bija, te viņš bija. Bet Kristus personā, nu, tur man jāsaka, tur man jāatsaucās uz bijušo mācītāju Juru Rubenu, kurš saka, ka Kristus ir Dieva tulkojums cilvēkam saprotamā valodā. Respektīvi, nu tā vietā, lai Dieva klātbūtne tādā izkaisītā veidā es varētu samanīt, pamanīt, apzināties tā pa visu vēstures to gaitu, tad lūk te, Jēzus personā, nu tur ir esence mums iedod. Tur ir tāds, tur ir tāds. Un atkal, jā, piekrīt Linardam, tāpēc, ka mēs esam specifiskā veidā šajā pasaulē eksistējam. Mēs kā cilvēki eksistējam ļoti šaurā, ja tā varētu teikt, no tāda eksistences viedokļa, ļoti šaurā spektrā. Mēs dzirdam šaura spektra skaņas, mēs redzam šaura spektra skaņas, mēs eksistējam šaura spektra kaut kādās trīs dimensijās, mēs esam ļoti ierobežotā stāvoklī. Un tad, lai nu mums tā kā atklātu, mēs tā kā ieraudzītu savam spektram atbilstoši, nu tad jā, mēs sastopamies. Dažādi veidi redzēšanas, piemēram, es varu redzēt šo pulti, tas ir kaut kas nu, ļoti uzskatāms. Tajā brīdī, kad šī pulta uzspīt mums kājām, tad es redzu to principu. To principu, kā tā realitāte darbojas, ir kaut kāds likums, vai ne, ka tā pūdznes lido gaisā, bet viņa krīt no skājām. Un ja man ir kaut kāds ļoti labs aparāts, es viņā ieskatoties, skatoties uz šo pūdzi, es var redzēt atomus un molekulas, un tur viss kustās, vai ne, tur nekas nav tāds kā šī pūdze, un es redzu trijos veidos, es varu redzēt trijos veidos. Tas ir drīzāk skatīšanās jautājums. Kā tu skaties? Jā, vēl kāds? Man ļoti patīk, ka Rubens domā, kas tiek izstādīt, ja? Bet es domāju, ka te ir ļoti svarīgi, ka cilvēki varbūt mēs arī šeit nediskutējam par trīsvienību tādā veidā, ja, kā tas bija agrākajās gadsimtos, bet mums ir ļoti svarīgi tas, ka ir bijis Kristus, Kristus kā Dieva cilvēks, Kristus kā upuris, un tad mēs domājam par šo te žēlastību. Un otra lieta, kas šeit ir, nu, šī tuvināšanās, ja? Tuvināšanās saruna ar cilvēku, Jēzus Kristus kā Dieva cilvēks. Jo, teiksim, ja mēs paskatāmies visā mūsu dzīvē, un arī, teiksim, vai manā dzīvē, es visu laiku domāju par šo te, vai tas ir Dievs kā šis pārpersonīgais, ja? Atklājas spēks, teiksim, tā kā tu savu laiku. Teologs Otto viņu raksturoja ja, ļoti labi, ko cilvēks tā tad, viņš pārdzīvot, tas atskatās ar šo aklo lielo spēku, un no otras puses tā tad ir šīs cilvēka veida, ja saprotamajā veidā, radītais, ja, šis te Dieva cilvēks. Tas ir ļoti aktuāli, jo, teiksim, mēs zinām, ka islamā neatzīst Jēzus Kristu, ja, kā Dieva cilvēka arī daļā jūdeismā. Un tāpat ir jādomā arī tajā, kā jūs teicāt, retrospektīvā, ja? Jo tu nepārtraukti domā, ja ir šī brīvā griba, ir šī te notikumi, ko mēs nevaram izprast, ja? Nu, teiksim, pēkšņi, kas daudziem ir šoks, ja? Vai, teiksim, no šajienas, kad izvadīja Mārtiņa Ķipildu, ja? Kas noteikti bija šoks un neizprotam, tu domā, kāpēc? Vai tas ir kaut kas savīkojams, ja? Vai tas ir kaut kur iepriekš lielās līnijās šis te aklais spēks, un tad ir šo aklo spēku. Redzu, ka es skatījos šodien šos melnos caurumus, ja? Melnie caurumi kosmosā, ko zinātnieki nespēja izskatot. Bet kā tur izpaužas tas Dievs, domāju, Dievs, cik tas ir labi, ka ir bijis šis Dieva cilvēks, Jēzus Kristus, kas ir tātad. Tuvinājums, ja? Bet jautājums ir vienkārši jums, kā īsti ir, vai ir
kaut kas jauns sakarā šo te enerģijas emanāciju. Tas ir saistīts ar to, ko Horožīs teica. Nedomājiet, ja, ka jūs saskaraties ar Dievu būtību, ka jūs nepārtrauktu meditējiet, nu, teiksim, kā tūkstnešu stāviem, gatavojoties, ja šos mīļinātus veiktu. Tad jūs sakat, lūk, es šo Dieva būtību sapvērēju. Būtībā viņš saka, tā ir tikai enerģijas vida plūsma no šī vienotā, ko jūs teicāt, bet tas nav šī būtība kā tā. Bet mēs maldīgi, ja mēs cenšamies, nu, varbūt reizēm kādu privolu kādreiz, ja? Privolu šīs te tu attiecības veidot, kā tas īstīs, vai ir kaut kas jauns šajā te attiecībā. Paldies par repliku. Es domāju par Kristus personu. Mēs vēl, kā jau sacīts, nākamreiz iesāksim tādu garāku diskusiju, droši vien vismaz pāris vakaru garumā. Bet kas attiecās uz Dieva patieso būtību un mūsu spēju to uztvert, vai drīzāk, kā jūsu piesauktais teologs, vai sociologs Horožīs, krievu, ka mēs tā vietā sastopamies ar kādu radītu enerģiju tikai. Es domāju, mums ir jāatzīst. Mūsu izpratnē ir noteikts horizons, aiz kuru mēs netiekam. Mūsu, un atkal tas ir saistīts ar to, kā mēs eksistējam. Un tas pat nav Horožīs, to jau es pašā pirmā reizē, man šķiet centos pateikt, to jau arī savulaik Imanuels Kants norādīja, ka nu, mums ir savs fundamentālais ierobežojums. Mēs netiekam klāt pie lietu būtības, mēs sastopamies tikai ar fenomeniem, ja? Kas nonāk mūsu apziņā, kas nonāk mūsu maņās, kas nonāk mūsu spriestspējā, tie ir tikai fenomeni. Kas ir tā patiesā būtība kā tāda, viņa mums nav pieejama. Nu, tādā ziņā mēs visi esam ierobežoti, un tur mums ir tas jāatzīst. Mēs varam domāt, mēs varam izsecināt daudz ko, mēs varam piedzīvot kaut ko, bet šī fundamentālā ierobežotība tā vienmēr ir jāpaturprātā. Tas ir pilnīgi skaidrs.